Labrīt! Salīdzinājumā ar aizvadītajām dienām šodien mākoņu debesīs būs vairāk un valsts rietumu un centrālajā daļā tie atnesīs arī lietu. Lokāli pastāv arī negaisa risks. Savsāka diena gaidāma Latvijas austrumos, tur starp mākoņiem arī uzspīdēs saule un šodien būs jūtami gana liela gaisa temperatūras kontrasti, jo maksimālā gaisa temperatūra būs no plus 7, plus 12 grādiem vietām valsts rietumos līdz plus 20, plus 22 grādiem Latgalē. Arī Rīgā šodien vairāk mākoņu, bet diena vēl patīkami silta, plus 15, plus 18 grādi. Pastāv arī iespēja, ka nedaudz uzlīs. Savukārt turmākajās dienās pie mums ieplūdīs vēsāka gaisa masa, līdz ar to termometrs stabiņš kā naktīs, tā arī dienu laikā slīdēs uz leju, un nu jau lietum pievienosies arī slaps, sniegs un pats sniegs. Trešdien naktī un dienā plus 1, plus 5 grādi, bet augstākā nakts būs nakts uz ceturtdienu, kad daudz viet Latvijā pieturēsies neliels sals. Bet prognozes liecina, ka nedēļas izskaņā Latvijā atkal varētu kļūt siltāks, un ļoti iespējams, ka nākamās nedēļas nogalē atkal sagaidīsim plus 20. Grādus. Šobrīd laika ziņās tas viss un vārds atkal kolēģiem.